Reģionālo pasažieru pārvadājumu maršrutu un reisu skaits tiek samazināts jau kopš 2010. Gada. Apmēram par 10% samazināta arī pašizmaksas, tomēr izmaksas joprojām ir lielākas par saņemto finansējumu. Nu redzat, mēs saņēmām pagājušā gada beigās parādu par 12. Gadu daļēji, par 11. Gadu satvienojas. Ja? Tas mums, protams, deva zinām daudzumu skābekļa, lai mēs varētu paelpot janvārī, februārī. Bet nu, šis mirklis ir cauri. Visu šie te samaksātā nauda ir beigusies. Par 2012. Gadu nesektie zaudējumi Vidzemes reģionam ir vairāk nekā 489 tūkstoši latu, bet Zemgales reģionam vairāk nekā 332 tūkstoši latu. Plānošanas reģioni, kas ir vietējo maršrutu pasūtītāju un valsts piešķirtā finansējuma apsaimniekotāji, savu vainu neskat. Kā nesektu zaudējumu apmērs ir tik liels, un arī finansējums 30 gadam nav pietiekams, lai sektu pilnā apmēra zaudējumus pārvadātājiem. Lai dzēstu ugunsgrēku, plānošanas reģioni nosūtījuši satiksmes ministrijai vēstuli ar lūgumu pārdalīt finansējumu no otrā pusgada uz pirmo. Problēma tas gan neatrisinātu, tāpēc Reģionālo pasažieru pārvadātāju asociācijas sēdē tika rosināts pāriet pie agresīvākām metodēm. Šī situācija nobriedusi pietiekam tālu, lai mēs uzsāktu braukt piešķirto līdzekļu apmērā. 20 dienām nauda pietiek, 20 dienas mēs strādājam, 10 dienām nepietiek, 10 dienas nestrādājam. Ierosinājums gad neguva vairākumu atbalstu, jo daudz pasažieru pārvadāšanas uzņēmumu īpašnieki ir pašvaldības, kas vēlēšanu gadā neatbalstītu streiku. Tāpēc tika pieņemts lēmums martā rīkot piketu pie ministru kabineta. Parādīsim vismaz zobus, jo, protams, kad mēs runājam par nebraukšanu, jā, cietīs tie cilvēki, nevis tie, kur sešta jau skreslos, smukajos, jā, saimā vai citu vietu. Jā. Tāpēc pa lielam sāks kaut kā kustēties. Satiksmes ministrija gan uzskata, ka daļai problēma varētu atrisināt naudas pārdevu, tāpat kā starp pilsētu maršrutiem uzticot autotransporta direkcijai. Plānojot pārvadājumus, vienot tiktu piemērots vienots tarifu princips un novērsta atsevišķu maršrutu dublēšanās. Pret to gan iet bilst pašvaldības. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.